Pilsētu būvniecības un vides komisijas sēdē konceptuāli tika apstiprināts jaunās tramvaja līnijas maršruts, kas savienos pilsētas centru un jauno Forštati, šķērsojot Ziemeļu un Ezermalas mikrorajonus. Kopējas plānotās līnijas garums ir vairāk nekā 5 km, un tās būvniecība paredz virkni nopietnu inženieru risinājumu. 25. martā šī ideja tika vienbalsīgi atbalstīta Daugavpils domes sēdē. Kopumā projekts nosacīts iedalāms trīs posmos: stacijas ielas posms līdz tunelim zem Kraujas ielas, šķērsojums virs ceļu no Vaļņu ielas līdz Odu ielai un posms jaunajā Forštatē no Latgales ielas līdz Aviņu ielas galam, kur atradīsies tramvaja līnijas aplis. Plānots, ka lielāko šī projekta izdevumu daļu segs Eiropas kohēzijas fonds. Pārējā daļa tiks segta no valsts budžeta dotācijas un pašvaldības līdzekļiem. Tuvākajā laikā tiks izsludināts projektēšanas iepirkums. Pēc būvniecības dokumentācijas izstrādes sekos projekta sabiedriskā apspriešana. Kad tiks izstrādāta būvniecības dokumentācija, tiks arī organizēta sabiedriskā apspriešana, kuras ietvaros iedzīvotāji varēs iesniegt savus priekšlikumus un uzdot interesējošos jautājumus. Visi projektā iecerētie pasākumi būs jāveic līdz 23. gada beigām. Saskaņā ar pilsētas iedzīvotāju, kuri izmanto sabiedrisko transporta ekspresa aptauju, daudzi no viņiem ir informēti par jaunās tramvaja līnijas projektu. Lai gan daļa aptaujāto uzskata, ka autobusu satiksme ir pietiekama, vairums neiebilst pret šādu jaunu un interesantu projektu. Es domāju, ka cilvēki, protams, lietotu šādu tramvaja maršrutu. Pat varbūt lietotu mazāk savu personīgo transportu, lai tiktu uz darbu centrā. Esmu tikai par. Es atceros, ka vēl padomju laikos es lietoju visas trīs pilsētas tramvaju līnijas. Ja tagad būs vēl viena, kāpēc gan ne? Kad dzīvoju Rīgā, esmu pieradis, ka transporta ir daudz. Tas pats varētu būt arī šeit. Kad atnāk vasara, gribas vairāk parvietoties. Un man, kā pensionāram, braukšana ir par brīvu. Tā ka šāda iecera ir pilnīgi normāla. Man tas patīk. Saskaņā ar aktuālajiem plāniem būvniecības realizācijas termiņa noslēgums ir 2023. gada beigas. Projekta ietvaros ir paredzēta arī tramvaju iegāde jaunajai līnijai. Sižeti sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.